Re, viss ēters ir te! Iespējams, ka šis brīdis 6.56 daudziem ir kafijas laiks. O, jā, noteikti. Un tad ir jautājums, ko darīt ar kafijas biezumiem? Jā, ko jūs darāt ar kafijas biezumiem? Mēs zinām, ka ir cilvēki, protams, kas tos vienkārši izmet, vēl kādi varbūt izmanto kompostām, bet Rīgas Tehniskās universitātes zinātnieki no kafijas biezumiem ražo granulas, ar kurām iespējams apkurināt ēkas vai arī attīrīt notekūdeņus. Jā, un šie pētījumi noteikti zinātnieka Andreja Šiškina vadībā, un pie viņa viesojās mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Tas bija PSRS laikos. Es gāju garam veikalam, kuru tirgu ar visam pilspālam un tādam piedaram, un bija kaut kāds papildus kompleks ķimiskiem eksperimentiem. Man to ļoti interesēja, es to nopirku. Tur bija Magne Lente, Kalle Permanganas, dažādi citi brīnumi. Man to visi ļoti iepatikās, un faktiski tas ir konkrēts punkts, no kura es sāku interesēties par ķimiju. Tieši tā sākās Andrejs Šiškina ceļš zinātnē. Pagājušajā gadā viņš aizstāvēja savu disertāciju. Kolēģis stāsta, ka Andrejs ir tik hiperaktīvs, ka disertācijas aizstāvēšanas process viņam prasīja 10 gadus. Viņš var vienlaicīgi darīt 10 līdz 20 darbus, un galvenais to visu veikt kvalitatīvi. Ikdienā viņš ļoti daudz sarunājas ar kolēģiem. Viņam ļoti patīk runāt, kaut ko stāstīt interesantu no savas pieredzes, vai kaut ko viņš izlasīja, kādas publikācijas, vai kaut kur viņš tur dzirdēja kādu video, vai kādu izraidi, vai kaut kas, vai konference. Andrejs ir visur. Ja dzird kādu skaļi kaut ko runājam laboratorijā, tas ir Andrejs. Ja kāds aktīvi ņemās, kaut kur traukt plīst, tas ir Andrejs. Nu, tad Andrejs ir visur. Un es domāju, ka tā neatlaidība, kas viņam ir, arī ir iznesusi cauri visiem šiem gadiem viņu piespiedus aizstāvēt to disertāciju un kļūt par, nu es teiktu, nu jau ļoti nobriedušu un izcilu zinātnieku. Šobrīd Andrejs Rīgas Tehniskās universitātes materiāla zinātnes un lietišķās ķīmijas fakultātē kopā ar kolēģiem un uzņēmumu Kofeko strādā pie kafijas biezuma un citu atlikumu pārstrādes tehnoloģijas. Nevis izmest, bet pārstrādāt tā, lai labumu no tā gūst visa sabiedrība. Tā izskatās sākotnējā stādē, tātad izžāvēta atstrādāta kafija, kafijas biezums, tāds brūns pulveris, ja, kā arī vēl no citiem atkritumiem mēs izmantojam kafijas mizas, jo izradas mums ir kafijas grauzdētavas, kuram ir tādi atlikumi, mēs arī viņu savācam, un izmantojot ne tikai šos, bet arī citus piedevas, mēs izgatavojam paši sākotnējā stādē granulas nu, kā kurināšanai, kā apkarai, un ir prototipi, kuru mēs testējam, kurināmie bloki. Statistika rāda, ka gadā Latvijā tiek importēti 6 miljonu tonu kafijas. RTU zinātnieki izpētījuši, ka granulām, kas veidotas no kafijas biezumiem, ir lielāks blīvums un tās nodrošina labāku siltumu atdevi. No viena tā paša kilograma kokskaidrs granulas un kafijas granulas mēs varam dabūt līdz pat 20% lielāku siltumu atdevi. Ar granulām vēl jāveic tālāk pētījumu. Tikmēr no kafijas biezumiem veidotās briketes jau šogad varētu parādīties tirdzniecībā. Šobrīd Andrejs arī pēta, kā kafijas biezumus varētu izmantot notekūdeņu attīrīšanai no ķīmiskām vielām. Paņemam šo kafijas granulas, nu drusku cita receptūra, pakļaujam termiski apstrādi bez gaisa klātbūtne, un viņa kļūst pa nu, tādu gandrīz, nu, netikšu kā aktivēta ogle, tas nebūtu korekti, bet oglekle struktūru ar ļoti izvirzītu virsmu. Paralēli tam Andrejam kopā ar kolēģiem universitātē izdevies no kafijas biezumiem radīt tabletes, kuras ļoti labi var izmantot, piemēram, grila vai kamīnie, kuram Uldis Birziņš, Igors Stāts, Latvijas televīzija.